Jau kopš pavasara Dobilē uzsākt 8 km gara veloceliņa, kas savienos 11 turismu objektus izbūvi. Gar Liepājas šosejas malu celiņš jau uzbūvēts, arī pie Estrādes vidu gabaliņš jaunu trotuāru un veco trošu tiltu nomainījis mūsdienīgāks. Pašais darbi norit uz vienas no pilsētas maģistrālajām ielām, kas izsens bijis privātmāja rajons. Šeit nu medus mucā iepilējas pamatīgs piliens darvas. Pie katras iebrauktos ietpēja izveidot dažādu augstumu pacēlumu un kritumi. Te jau velosipēdiem nav iespējams izbraukt. Daudz reizi redzēti, kad gan grāvī nu, ir iekrituši visā. Nu, vienkārši nav iespējams izbraukt pa viņiem. Vietējie jauno veloceliņu jau paspējuši nodēvēt par amerikāņu kalniņiem un nosmeju. Vienīgais labums – ka slimnīca tepat, jo ziemā jau bez traumām laikam neiztikt. Neizpratnē par šādu būvniecību ir arī kaimiņu ļaudis. Nu, gan tāds stipri interesants. Viņš ir tagad ar nāci no pilsētas šurpu šeien, ja, par šo posmiņu. Nu, viņš tāds stipri tāds, nu, augšālējā, ja, nu, tāds, es nezinu, vai viņš tiešām tāds ērts ir. Es nezinu, vai vajadzēja tādus pakalviņus šurpu, turpu, uz augšu, leju. Projektu vadītāji gan kāpums un kritums sauc par īpašo rozīnīti un stāst, ka citas iespējas jau nesot bijis. Noteikumi prasa, lai veloceliņš būtu augstāks par braucamo daļu, bet dzīvojamās mājas atrodas krietni zemāk par ielu. Risinājums tur šobrīd nav iespējams cits, tāpēc, ka tur ir ļoti cieši iebrauktuvis viena pie otras dzīvojamām mājām, un tas ir saistīts ar ielas atzīmēm, nu, cik zemu ir pati brauktuve. Jā. Ja notiktu brauktuvis rekonstrukcija, tad varētu to visu darīt savādāk, bet šobrīd mēs meklējām iespējamo risinājumu, un cita risinājuma nav. Vai nu gājējiem ir mazlietiņi tā kā, nu, jāpiepūlās pa nelīdzam ceļu, vai nu arī cilvēki no savu pagalmu nevar izbraukt ārā. Vai un kad tiks rekonstruēta iela, kas visu varētu vērst par labu, nav zināms. Taču 900 tūkstoši latu vērtais veloceliņu izbūves projekts ir jāpabeidz līdz 2012. Gadam.